Vienojoties aizlūgumā baznīcā un svinīgi soļojot pa Rēzeknes senāko Latgales ielu, rēzeknieši, viesi no tuviem un tāliem novadiem, kultūras darbinieki, garīdznieki, politiķi un arī valsts prezidents vienojās kopīgās dziesmās, vārdos un domās, atklājot pieminekli par godu Latgales kongresa simtgadēju. Esam sapulcējušies, lai šajās dienās Rēzeknē pieminētu Latgales kongresu, lai novērtētu tā lomu un godinātu mūsu vēsturi, lai runātu par pagātni, vērtībām un mantojumu, lai stiprinātu mūsu tautas ticību kopīgai nākotnei. Pirms 100 gadiem latgalieši saprata brīvības vērtību. Brīvība dod iespēju saglabāt savu ticību, valodu un latvisko identitāti. Latgalieši saprata, ka brīvi var tapt tikai ar visu latviešu kopīgiem spēkiem. Apvienojoties ar vidzemniekiem un kurzemniekiem, var nodrošināt mūsu tautas pastāvēšanu un uzplaukumu. Pieminekļa laukuma vieta blakus atbrīvošanas alejai netālu no Kaušu ezera nav izvēlēta nejauši. Šeit 1917. Gadā atradās Rēzeknes kinoteātris Diana, kur notika kongresa pirmās dienas sanāksme. Kongresa laikā lēma par to, vai Latgalē atdalīties no Vitebskas guberņas un apvienoties ar Vidzemes un Kurzemes novadiem. Pirms 100 gadiem 1917. Gada 15. Martā no laikraksta Driva. Latgalīšu bīdreiba Petrogradā sarēkoja sapulci, kurā ar 43 balsi tika pieņemts lēmums, ka Latgalai ir vajadzīga sova pašvaldība. Priekšgalā Frans Strasuns, Jezups Rancāns, Kazimirs Skrinda, Vladislavs Rubuļs, Jurspavārs un Valērija Sēle. Godinot Latgales garīdznieku nozīmi 100 gadus senajos notikumos, kā arī atceroties, ka lielā mērā arī latgaliešu valoda un kultūra spējas saglabāties tieši pateicoties baznīcai, piemineklis vētījuši arī visu konfesiju priesteri, lai 100 gadus senās idejas stiprinās un nepazūd arī mūsdienās. Dievs, mēs tevi lūdzam, atalgoj ar mūžīgu dzēvi kongresa visus delegatus timā pasaulī, bet mums palīdz dzēvot pareizi gūdīgi pie stuva prota Dievs. To mēs lūdzam tavu svietēbu Latgalē šodien, visai tautai Latgales. Un lūdzam svietēt šo pīmiņas vītu, kas atgūdinās mums par Latgales kongresu. Un mēs šodien visi gorēdznīki vēstkopi visu konfesiju īsvietējam šo vītu, diva tāva un dāla un svāto gora vordā. Amen. Kongresa piemineklis ir atgādinājums latgaliešiem un latviešiem par to, ka mūsu valsts vēsturē ir daudziem maz zināmas lappuses. Pirms 100 gadiem notikušais kongress bija stūrakmens valsts izveidē. Bez šī kongresa lēmumiem Latvija nebūtu tāda, kādu to pazīstam šodien. Šī ir vēstures daļa, kas jāiepazīst, jāsaprot un jāpieņem kā sava. Jo neskatoties uz dažādajiem attīstības ceļiem, mēs visi esam viena valsts, arī latgalieši ar savu latgalisko latviskumu, vēsturi un valodu.